Piesnēro kabatā, Roltona somā, un tagad ņem un izdzīvo. Bija jāizdzīvo vienkārši. Un to arī darīju. Bija pirmās trīs nedēļas, bija vienkārši asaras acīs, katru nakti, kur es esmu, prom no ģimenes, 2000 km no draugiem, nevienu nepazīst, viens pats valstī. Mana bērnība, es uzskatu, bija ļoti laimīga, saulaina. Man nekas bērnībā netrūkas, mani abi vecāki ir. Ar to man ir paveicies noteikti. Un, jā, man bērnība vispār, man nekas netrūkas. Es neteiktu, kad es biju baigi izlutināts bērns, varbūt bērnības pirmajā pusē, līdz skolas laikam diezgan man lutināja, bet pēc tam man vecāki jau iemācīja, kā sev nopelnīt lietas, ja es kaut ko gribēju, tad man vajadzēja to nopelnīt. Tādā ziņā arī man bija vecvecāki ļoti forši no mammas puses. Lauku māja bija kārtīgi vecvecākiem, milzīga lauksaimniecība, kur arī es iemācījos visus darbus, visus lauku darbus mācīt strādāt. No tēta puses savukārt vecvecāki man arī dzīvoja pilsētā, kur mēs arī daudz pilsētas dzīvi izdzīvoju. Vecā māte bija direktore, skolotāja, vecais tās izbijis soļošanas čempions bija. Ļoti liela sasnieguma bija. Tā kā man bija tā kā divas tādas puses, gan pilsētas puses, gan lauku puse manā bērnībā, kur man pilsētā gan es varēju uz visiem muzejiem un uz visām ekskursijām braukt. Un tajā lauku pusē man nebija bailes no darba, un, kur arī man iemācīja strādāt. Redz, manā ģimenē es biju melna aita. Nu, vēl joprojām es uzskatu sev kā melnu aitu mūsu saimē, jo es vienmēr kaut kā vienmēr pretī runāju. Man ļoti patika pa savam visu darīt. Man patika runāt pretī, ja? Man patika palikt līdz nakti ārā un darīt tādas lietas, ko vecākiem parasti neļāva darīt. Un arī pusauģu gados sākās mums ļoti lielas domstarpības ar vecākiem. Es teiktu, 14 līdz 16 gadu vecumam bija tāda, man liekas, vistrakākā fāze mūsu ģimenē, kad es ļoti neklausīju vecākus un bija pat brīdis, kad mēs ar tēvu gribējām jau bezmazē pacelt rokas. Nu, es jau pacēlu rokas par tēvu un es tāds maziņš būdams, 14 gadiņa, man tētis lielais. Es nezinu, kas man galvā toreiz bija, un tā ir tāda viena lieta, varbūt, ko es nožēloju, jā, kad es necienīju, varbūt, tik ļoti savus vecākus, kā man vajadzēja to darīt. Tas bija protests, jā, es tā patinot atpakaļ laiku, es visu laiku domāju, par ko es īsti protestēju, un it kā nebija tāda īsti iemesla tam protestam, bet es ļoti likos nesaprasts no vecāku puses. Tāds vienu brīdi bija pat 14-15 gadu vecumā, tāds moments, kad man likās, es esmu tā kā varbūt kaut nepareizi ar ģimenē bez mazai, bet tā bija tik stulba doma, un tad man 16 gados parādījās draudzene, ar kuru es, starp citu, vēl joprojām esmu kopā, un tad es tā kā sāku atrast sevi vairāk, un es atradu kopīgu valodu, beidzot ar kādu cilvēku, un tad es varēju arī sevi tā kā saturēt vairāk grožos. Un 17 gados izvācos no vecāku mājas, jo mums bija tik sliktas attiecības, kad es nevarēju arī izturēt to visu. Bet līdz ko es izvācos no mājas, mums ar vecākiem palika labākās attiecības, kādas jau mums bija bijušas. Un es uz to atskatos tagad ar smaidu arī, jā. 17 gadi, tas nav ļoti vēls vecums, ka tu varētu izvākties no mājām. Pirmos gadus noteikti es biju tāds gandarīts, kad es beidzot ārā no mājas. Man bija 17 gadi tikko palikuši, es domāju, o, es esmu lielais džeks tagad ārā no mājas un varu darīt, ko es gribu, un man neviens neko nevar pateikt, vai ne?
kas bija forši arī no vienas puses, bet no otras puses es tā kā varbūt nedaudz pazaudēju arī sevi. Ja tagad paskatās uz laiku apakaļ, jā, nu, es izvācos 17 gados, un es līdz 24 gadiem nodzīvoju vienā vietā. Es dzīvoju Bauskā, Bauska bija mana pilsēta. Un es dzīvoju ar draudzeni, viss dzīve bija laba, un iestājās tāda tā kā rutīna. Un es tā kā strādāju darbus, kas Bauskā daudz nemaksāja, strādāju no algas līdz algai, un tu īsti tā kā... Nu, ieslīdz rutīnā un tu vairs nedomā tālāk pa nākotni. Vairs nav tā inovācija galvā, vairs nav tas dzinulis. Un ar naudām sāk arvien grūtāk iet. Un likās, ud, es tagad lielais džeks būšas, jā, 17 gados izvācies no vecākiem, tagad močīs un mauks. Un nauda palika mazāk, un tad saprat, nu, kad kaut kas ir jādara, nu, nevar tā sēdēt. Jā. Es visu mūžu esmu nodarbojies arī ar filmēšanu, kas man blakus bijis saida aktivitāte. Un meklēju visādus darbus un darīju pa mazām summām tikai, lai varētu nopelnīt un kaut ko dabūt. Bet sapratu, ka tajā vietā, kur es dzīvoju, nu, nevarēju tālāk nopelnīt, lai varētu kaut ko savu dzīvē tālāk attīstīt. Praktiski no algas līdz algai dzīvoju. 21 gads. Es strādāju muzejā. Nu, iedomājies, 21-gadīgs džeks muzejā strādā. Nu, ļoti tāds, es biju skurs, vispār ļoti enerģisks, un man patika visu, ko darīt un skriet apkārt. Un tad es sāku strādāt, tas bija man otrais darbiņš. Un es pazaudēju sevi. Vienkārši tas bija tas darbs, kur es iesēdos rutīnā. Un es neko tālāk neredzēju par to. Tik muzejs, mājas un viss. Un tad 25 gadi, ne 24 gados, es sapratu, ka es daru vispār to, ko es nemīlu, man nav naudas, un es nezinu, ko es gribu darīt ar savu dzīvi. Un tad es sapratu, ka es gribu izvākties nu, vispār no Latvijas ārā, es gribu vispār projām no tā visa. Jā, jo bija ļoti liela stagnācija. Un tad es atradu darbu Nīderlandē. Apple rūpnīcā aizbrauc ar 50 eiro kabatā uz Nīderlandi. Draudzene atstāja Latvijā ar domu, ka nu, atradīšu dzīvokli, pārvāksies. Un Roltona pilna soma bija vēl atceros. Aizbrauc uz Nīderlandi, man nolika 400 mājas apkārt, pilns ar poļiem. Un tagad nu, sāc jauno dzīvi. Un bija tā, kad diezgan depresīvi tie tajā mājā iekšā, kur tev ir jādzīvo, un tur ir tāda viena maza istabiņa, nu tā kā māja, kur tur trīs istabas, un vienā istabā dzīvo divi cilvēki. Nu, tu iet tajā istabā savā, un tu redzi, tā istaba ir gulta, un viena eja pa vidu. Un man ir tāda milzīga hokeja soma, tur kompis, tur viss, pilnīgi viss iedzīvo. Es domāju, nu viss, es tagad zemākajā punktā savā dzīvē, es nezinu, kuras tālāk likšos, bet nebija atpakaļ ceļa. 50 eiro kabatā, Roltona somā, nu tagad ņem un izdzīvo. Bija jāizdzīvo vienkārši, un to arī darīju. Bija pirmās trīs nedēļas bija vienkārši asaras acīs, katru nakti, kur es esmu, prom no ģimenes 2000 km no draugiem, nevienu nepazīst, viens pats valstī. Un smagi, diezgan smagi bija, jā, 2-3 nedēļas. Līdz asarām, depresijā, nu, tad jau pēc tā mēneša jau sāc jau adaptēties lēnām. Sāc saprast, kur tu esi. Nu, un tad jau pagāja pāris gadiņi, atradu dzīves vietu, jau bija iedzīvojies, jau laba alga bija. Draudzene dabūjas turien. Un nodzīvojām tur 5-6 gadi, jā. 6 gadi nodzīvojām. Un tad man... Tad bija tas laiks, kad man bija 29 un nāca 3 tā dzimšanas diena. Tad es 30 gadi nāku un saprotu, man bija tāds tā kā bomis pa galvu, tāds sitiens. Kad, ev, vecī, tu strādā atkal darbu, kur tu nemīli. Labi, es varbūt labi naudu saņēmu, par naudu vispār nebija jāsūdzās. Un, tur
es veiklā varēju iet, un es tiešām nekad neskatījos, cik tas maksā, un man bija viena alga, un es varēju nopirkt. Bet es sapratu to, ka tā nav tā laime. Tur, tā, Nīderlanda man iemācīja, ka naudā neslēpjas tā laime, bet tajā, ko tu dari un kā tu to dari. Un tad es sapratu, jā, es esmu visu laiku filmējis, taisījis video, un tā ir mana sirds lieta, ar ko es, actually, ko es mīlu. Es sapratu, ka braukšu uz Latviju. Jā, atbraucu uz Latviju, manuprāt, tas bija mans labākais lēmums. Beidzot turpināt un piepildīt savu sapni, un es esmu tagad 6 mēneši šeit, 7. Un, manuprāt, tas bija vislabākais, ko es jebkad varēju izdarīt, jo es strādāju Nīderlandē par warehouse darbu. Sākumā bija iPhone jāņem, jāsprauž iekšā vadiņš vai ne, jāliek uz konvejera līnijas. Tas bija mans darbs kādu pusgadu, tāpēc tam pēc pusgada es atkal biju treneris. Apmācīju cilvēkus, un tad jau tālāk es vēl augstāk kāpu tajās karjeras kāpnēs. Bet man bija ļoti stagnāts darbs pie kompja, sēdi un Excel failu edito un viss. Un kad tu nostrādāti 6 gadus to vienu darbu, un saproti, nu, nē, tas nav tas, ka man vajag darīt savu. Un tā es šeit esmu. Kad no Nīderlandes pārvācos uz šeienes, es sev pateicu, ka es kļūšu par full-time videogrāfu, kad es negribu strādāt pie nevienas aģentūras vai pie kāda cita. Es gribu strādāt priekš sevis. Un tas bija mans lielākais mērķis, kad man palika 30 gadus. Es sapratu, nē, es visi beigšu strādāt pie citiem un strādāšu tikai pie sevis. Sāku taisīt video. Es jau to darīju. Pirms Nīderlandes, bet tagad man viss atkal bija no jaunas, jāsāk. Un pirmais, ko es izdarīju, es vienkārši gāju pie pazīstamajiem, teicu, es tev, man DJs pazīstamies, es tev uztaisīšu video klubam, vienkārši aizbraukšu tev līdzi. Vai kādam pasākums, kādam pazīstamajam bija, es tev uzfilmēšu pasākumu, vienkārši bez maksas. Un pāris, trīs darbiņi, un cilvēki, klienti paši parādās. Un tikai jābūt konsistentam, manuprāt, ir, ja tu konsistenti radīsi un rādīsi savus darbus cilvēkiem, ko es darīju, un man vienkārši klients sāka parādīties. Un tas lielākais klients, kas man uzrunāja, tagad pusotru mēnesi atpakaļ bija skūters. Tas bija tāds liels šoks, jo tie, kas nezina, skūters Vācijā ir liels dziedātājs. Es atceros 6 vai 5 gadi, man bija mūzikas centrs mājās, un diski man bija tēvam, tas jau pirms interneta laika, bija mūzikas diski, bija paņēma mūzikas disku, un tur skūters visu rakstīts bija, jā, un man tā es klausījos tās dziesmas viņu, un pasties paiet 25 gadi vēlāk man uzraksta menedžers no skūtera, un saka, klausies, mums patīk tavs darbs, nu, varēja vajadzētu uzstrādāt kopā. Un ļoti, ļoti baidījos no visa, jo darbs bija uzreiz jādelivero nākamajā dienā. Koncerts beidzās, viss sāca močīt līdz rītam, jābūt gatavam video. Nu, un tā es pateicu, nu, jāmēģina. Es nekad nebiju taisījis video, nu, tā, uz nākamo dienu. Un editings ir ļoti heavy, un tur nebija tā, ka tu vienkārši sameti visu un nosūti. Un jā, tā mēs mēnesi nomaucām, viņam bija tūra tagad nesen. Pa Vāciju, un Nīderlandē, Beļģija arī bija. Un tā, katru koncerts, nākamajā dienā video, koncerts, nākamajā dienā video. Pa nakti montēja. Un koncerts tagad beidzās. Vispār skūters ļoti novērtēja mūsu darbu, un viņš teica, ka nevienu gadu viņam nebija tik augstas kvalitātes kontents. Un tāpēc viņš noslēdza mums līgumu līdz gada beigām mums arī katram koncertam taisīt video. Jo tas tāds ir, manuprāt, tāds viens no lielākajiem sasniegumiem līdz šim. Un kaut kad divu nedēļu atpakaļ man menedžers teica, kad Vācijā mūzikas izdevniecība Contour Records, kas ir parakstījusi David Guetta, Tiesto un tā tālāk, un viņi jau, no skūteri tajā skaitā, un viņi jau ir redzējuši video,
un saka, ka ļoti augsts darbs ir, ļoti augsts kvalitātes darbs ir izdarīts, un viņi vēlas sastrādāties ar mani arī tālāk uz nākamajiem projektiem. Kas bija ļoti mind-blowing man to visu dzirdot, jo es, Čalis no Bauskas, kas edito vienkārši video for fun, tiek līdz tik augstam cilvēkam, liekas, ka viss ir iespējams šajā dzīvē, ja to labi grib un pareizi kvalitatīvi izdara. Man ļoti patīk sadarbībā ar skūteru, ka mums nebija nekādi starp cilvēki. Es biju editors, filmētājs un skūters. Mums nebija menedžeris, kas mūs vada vai saka, tas nepatīk, tas nepatīk. Koncerts beidzās, skūters mums pasaka, jau, es gribu šito dziesmu, make it happen. Un viss, un mēs vienkārši radījām. Un nebija neviena reize, ka viņš pateiktu, ka viņam kaut kas nepatika vai... Viņš bija pret kaut ko, viņam viss vienmēr ļoti, viņš top, super klāsts un viss tas pārējais, viņš teica, malači džeki un ļoti, ļoti apmierināts ar darbību. Un es tā arī nebiju tāpat aizsno, nekad strādājis ar izpildītāju bez menedžeriem pa vidu. Tas tā ļoti patīkam bija un Brums skūters likās tāds, viņš ir tāds dīva nedaudz, viņam, zini, 30 gadus skatūs cilvēks, viņš jau ir pieredzējis savu, un viņš zina, ko viņš grib. Viņš pirms koncertu pasaka, es gribu, lai tu man šoreiz daudz seju filmē no tūplāniem, la la la. Tas tika darīts, un viss. Ļoti, viņam nepatika, es atceros, viena lieta, kas viņam nepatika, vienā kadrā viņš vecs izskatījās. Un tad viņš teica, nu, viņš man to grumbiņu vajadzētu paņem nozīmēt tā. Tā bija ļoti, ļoti, ļoti forši patīkam strādāt ar tādu slavenību. Jā, tas noteikti piepildījās, kad es beidzot profesionāli varu strādāt full time par videogrāfu, saņemt to, par to naudu un neuztraukties, kad man jāstrādā pie kāda cita. Bet tas nav endgame mērķis. Endgame mērķis vienmēr ir bijis radīt kaut ko paliekošu. Visu mūžu viss atcerēsies. Tas man ir bijis tāds jau no bērnības, es jau sev ierakstīju galvā, kad es gribu radīt kaut ko līdzīgu. Viens pats mājās, Titaniks, vienalga, ko visi skatās katru gadu, kas ir palicis tā, kad visi zinās to un viss atcerēsies. Tā kā, tas ir mans endgame mērķis manā dzīvē, varbūt atstāt kaut ko paliekošu. Manuprāt, tā ir arī mana vērtība. Dzīves vērtība, kad es gribu atstāt aiz sevis, ko viss atcerēsies. Es katru reizi, kad es video radu vai jā, kad es klientam sūtu video vai publicēju savu video, man ir ļoti svarīgi komentāri, feedbacks. Tas ir, jā, pareizi jau saka, ka dopamīnu tu iegūsti, bet tas no manis, man tā ir, tas ir lielākais dopamīns vienkārši. Es uzlādējos no tā, ka cilvēkiem patīk mans darbs. Un varbūt tāpēc es mīlu to darīt, jo es saņemu pozitīvu feedbacku no visu, no cilvēkiem, un tāpēc es arī to daru. Protams, arī nauda ir svarīga tajā visā, bet man pats svarīgākais ir, ka cilvēkam, ka klientam, ka viņš saņems no manas darba, viņš būs gandrīts ar to. Un, kad nākamais cilvēks ieraudzīs to video, viņš prasīs tam cilvēkam, kas tev video taisīja. Un tad tas cilvēks jau varēs nākt pie manis. Tas man vienmēr mindsets, kad es taisu katru video. Kad es netaisu viņu dēļ tās naudas vērtības, vai ne? Bet es taisu viņu, lai es vēl vairāk varētu augt. Un vairāk cilvēki mani ierauga. Šā profesija līdz mūžu beigām noteikti. Es sevi neredzu nekur citur kā videogrāfu. Jo strādājot kā videogrāfam, es nejūtu, ka es strādāju. Es varu atnākt mājās, nezinu, tur visu dienu kaut kur noskrējies pa darīšanām, kaut kur skrējies apkārt. Es atnāku mājās un es tagad gribu atpūsties. Ko es daru, es apsēžos pie kompu un es editoju video. Tā ir mana atpūta un es varu editot 15-20 stundas un es pēc 20 stundām tikai atvopos. O jā, es visu dienu editoju. Es pat īsti neesmu izgājis ārā no mājas, normāli neesmu paēdis. Un
tas varbūt mani padara special savā ziņā. Es visvairāk nožēloju, kad es paliku un sēdēju rutīnā tik ilgu laiku. Es pieradu rutīnai, strādājot un dzīvojot vienā vietā, un es nožēloju, kad es ātrāk neaizbraucu projām. Neteikšu no Latvijas neaizbraucu, bet no tās vides, kurā es biju. Es aizbraucu projām, ka man bija 24 vai 25, es pārraucu uz Nīderlandi. Es nožēloju, ka es to ātrāk neizdarīju, jo tas viss būtu ātrāk man atnācis, ko es tagad sapratu gadu atpakaļ. Un es nožēloju, ka es vecākajai nedevu tik daudz mīlestības, cik viņi man sniedza, jo, kā jau es iepriekš minēju, es biju laimīgākais puika bērnībā un skolas laikā, protams, līdz tam laikam, kad mums nesākās tie strīdi ar vecākiem, bet es nožēloju, jā, kad es biju tik, varbūt, sturgalvīgs bērns ģimenē un tik, varbūt, citreiz pat necieņu izrādīju. Es nožēloju, kad es to necieņu izrādīju pret saviem vecākiem. Es esmu vienmēr tas cilvēks, kas ir tā kā nerunā pa personīgām lietām. Es aizvakar un vakar mājās sēžot domājot par visu savu pagātni, kas man bijis, es aprodājos. Es nekad tā nebija izgājis savai dzīvē tā cauri, kā es to darīju aizvakar un vakardien. Tāpēc tik ļoti pārdzīvoju, es nevarēju pateikt, es nevarēju būt tāds bērns 16-17 gados, kādam man vajadzēja actually būt, ja tagad es tā padomāju, bet atpakaļ laiku nepagriezīs un ir jānovērtē to, kas mums ir. Un tāpēc es novērtēju to, ka man vēl joprojām ir abi vecāki un jāpavada vairāk laiks ar viņiem. Jāsniedz tā mīlestība, to, ko viņi man sniedz. Jo tas, ko viņi man sniedz, tas ir vārdiem neaprakstāms. Cik viņi man varēja dot paši sev, vienkārši nedodot neko, vienkārši visu man atdodot. Sūtīja visur, visās ekskursijās, visu man pirka, ko man vajadzēja, vai ne? Es tiešām esmu pateicīgs vecāki. Paldies jums. Mans sapnis ir radīt paliekošu lietu dzīvē. Ja man ir jāuzskaita kāds cilvēks, uz ko es looking up, varētu nosaukt visu sarakstu ar slavenajiem producentiem, Spielberg, Camerons, vai ne? Jo viņi ir parādījuši tādu mākslu, palikušas tādas filmas aiz viņiem. Es gribu tādā pašā līmenī iekāpt. Varbūt ne kā tik liels productions vai kā, bet es gribētu radīt. Mans sapnis ir radīt paliekošas lietas, ko es varētu radīt saviem bērniem, mazbērniem un tā tālāk. Un kad mani mazbērni varēs lepoties ar savu vectēvu, radīs kādu lietu, ko visi cilvēki var skatīties, redzēt un mīlēt. Jā, tas ir mans sapnis. Cilvēkos radīt emocijas, paliekošas emocijas.